lūdzu, Antra, par ziemojošu ūdensputnu uzskaiti. Jā, kā jau Oskars teica, tas ir viens no senākajiem monitoringiem Eiropā. Un ziemojošo ūdensputnu uzskaite, tā ir starptautiskā ziemojošo ūdensputnu uzskaite, jo sākumā, kad viņu sāka, lielākā daļa pīļu bija un vēl joprojām ir medījamas sugas, un neviens nezināja, cik tad to putnu ir, jo, un arī attiecīgi tad nevar apsaimniekot, jo nevar zināt, cik tad drīkst paņemt no tām populācijām. Un ideja bija tāda, ka ziemas vidus ir brīdis, kad lielākā daļa, kam bija jāapmirst, jau ir apmiruši. Pavasara migrācija vēl nav sākusies. Putni ir, toreiz vēl ziemas bija kā ziemas, putni ir tur sapulcējušies blīvos baros, neaizsalījušies ūdeņos, un viņus varēs viegli saskaitīt. Un ja to visi darīs vienā dienā vai vienā mēnesī, reāli vienā mēnesī tur teikts, ka janvārī, bet tad visas valstis saliekot savus datus kopā, varēs uzzināt, cik tad putnu ir. Ja to dara katru gadu, tas monitorings, sekošana, tad var sekot, vai un kā mainās šie populācija lielumi. Tad pirmkārt noskaidrot, cik vispār ir lielas populācijas, vai viņas mainās, un šo uzskaišu laikā arī īpaši tajā sākumā atklājās, kuras tad ir tās vērtīgākās vietas, kur visvairāk pulcējās, kuras var sākt aizsargāt. Jo natūra, kā mēs zinām, putnu direktīva Eiropā sākuma gads ir 79. Tad līdz tam vald kontinenti. Un tā kā no mūsu sugām prīkšķi platknābis lido ziemot uz Āfriku, bridēji praktiski lielākā vairums. Arī citos kontinentos veicot šīs uzskaites var uzzināt. Paldies! Uzskaits vietas saliekot uz kartes. Eiropa ir ļoti zila, bet arī Āfrikā, īpaši Ziemeļāfrikā, darbi notiek. Tas viss sākās 1967. gada janvārī. Man bija 4 gadi. Es, protams, neko nezinu, neko man nestāstīja. Un tas, ka tēvs pazūd tur uz nedēļu, viņš arī ilgāk vasarās pazūd. Iestāde, kas sāka uzskaits, toreiz saucās Starptautiskais ūdensputnu un mitrāju izpētes birojs, jo to, ka putns bez mājām, tā putna brīvība, ja tev nav māju, neko nenozīmē, tu dzīvot nevari. Birojs atradās Lielbritānijā Slimbridžā, 91. gadā pārsaucās par Wetlands International un turpmāk datus mēs sūtījām uz Nīderlandi. Un tātad produkti ir jau šie uzskaišu grāmatās. Tagad internetā var atrast, kāds tad ir tas populācija novērtējums. Šo izmanto arī aizsardzībā, jo ir ieviest tas 1% kritērijs. Ja kādā vietā ir 1% no šīs apakšpopulācijas vai globālās populācijas un vairāk, tad tas jau ir kritērijs putniem nozīmīgai vietai un arī natūras vietai. Tā pašā Wetlands
ivc.svetlands.org var aiziet arī, kur ir apkopojumi, cik tad kurā valstī kāda daļa no populācijas ziemo, un arī izrēķināts tas skaita izmaiņu tendences. Redzam, ka Gaigalai pēc šiem datiem līdz ir bijis tā kā skaita pieaugums, tagad kritums, un arī vietas, piemēram, jūras PNV iepriekšējā versija tādai Nida pērkona un akmēragam lielu daļu to vērtējumu arī deva ziemas krasta dati. Un reiz 3 gados ir totālā uzskaita visās piekrastes vietās līdz pat Āfrikas dienvidu galam. Tiek publicēti šie Austrumatlantijas populācija vērtējumi. Mēs tur dodam, kas mums ir piekrastē, bet visām Āfrikas vietām tur, protams, ir visu bridēju skaitu vērtējumi. Un tā ideja, kā jau es teicu, tad ir viens datums, kad cenšas viss pēc iespējas vairāk vietas apmeklēt, lai nebūtu laika gan. 2003. gadā es piedalījos uzskaitē Liepājas rajonā piekrastē. No rīta bija -20, uzskaita beidzot 0 grādu. Tas -20 bija jau palaidis lielu migrācijas gaitu. Mēs nevaram saskaitīt līdz pēdējām putnām, tas ir skaidrs. Tāpat arī tas, kas pēdējos gadus notiek, kad pēc metodikas tas ir janvāra vidus, bet tas izziņotais centrālais datums. Mēs viņu skaitām pie ziemotājiem, bioloģiski tā zosis jau ir pabijusi Vācijā, Polijā, Nīderlandē, un viņi jau Liepājas ezerā vai Papas vai Angūras ezerā sēž un skatās, ja februārī neaizsals, tad mēs tūlīt dēsim. Bet pēc metodikas tā ir ziemojošo ūdensputnu uzskaita, mēs viņus skaitām pie ziemotājiem un sūtam uz Wetlands International. Tātad centrālie datumi mums jāgatavojas šai janvārī atkal ir 17. 18. jo 15. ir mēneša vidus, bet kā tā nedēļas nogale iekrīt, jo tomēr visas šīs daudzās zilās vietiņas pasaules kartē, tas ir lielā mērā brīvprātīgo veikts projekts un nedēļas nogale, protams, ir tad, kad vairums novērotāji var iesaistīties. Koordinātoram sūta visu ko, visādas anketas. Piemēram, decembrī lielā daļā, visā Eiropā notiek mazo gūbju uzskaitas, kur nosaka ne tikai skaitu, bet arī cik mazuļu ir ģimenēs. Būtībā tāds treniņš tai lielajai uzskaitai, kura būs šogad nākamgad centrālajos datumos, reizi 5 gados ziemeļu un mazos gūbjus skaita. Tagad vienkārši bija paredzēts sākumā, ka būs šogad, bet lielie koordinātori nolēma, ka vajag pieskaņoties tam putnu direktīvas ziņojumu ciklam 6 gadi, un tāpēc pārcēla uz 1 gadu. Bet šajā janvārī, kas būs, mēs gatavojamies. Tāpat uzskaits centrālajiem datumiem piesaista arī ar zināmu ciklu arī jūras kraukļu uzskaits nakšņošanas vietās. Kārlis Millers ar to lieliski tiek galā, par to man galva līdz šim nav sāpējusi. Bet tāpat mēs koordinējam, lai es viņu neaizsūtu, teiksim, uz kaut kādu citu vietu, kur jūras kraukļi nenakšņo, lai viņš var paspēt gan pa dienu pastrādāt, gan vakarā. Un tas viss, matemātikā. 67, tas
tagad janvārī notiks jau 60. reizi. Wetlands International ir uztaisījis skaistu logo jubilejas, jau divkrāsēni, iepriekšējais par 50. gadskārtu bija tikai vienā krāsiņā zils, tagad jums ir. Un kā kādreiz ar Agņa palīdzību šis plakāts tapa, ārā ir diezgan silts, kas to zina, kā būs janvārī, bet izskatās, ka mūs gaida kaut kas traks. Uzskaiti Latvijā sāk Jānis Vīksne un pirmos 20 gadus īstenoja. Toreiz metode bija, spēki vēl, laboratorijas cilvēki, visi, cik bija, gradzenotāji, tika publicēti avīžu raksti, un tajos laikos avīzēs rakstiņi tādi, kur nav par partiju, bet ir par putniem, tika labprāt lasīti, un cilvēki atsaucās, rakstīja vēstules. Atmiņā man viena vēstule, viens vīrs, viņš arī visus tos no 67. līdz kaut kādam 74. rakstīja vēstules, kā viņš pie Bēržas dzirnavām katru ziemā iet peldēties, un tad viņš redz melno vistiņu ar balto krūtiņu. Un vēl bija anketas mežu darbiniekiem un mednieku biedrības biedriem, un tā kā ļoti daudz tie mazie punktiņi ir kur pamatā likstoja meža pīli, ir ar adresi meža kvartāla numurs. Un mēs redzam, ka pats lielākais bumbulis ir nevis kā tagad Rīgā, bet pie ķeguma Hes. Protams, visas tās Daugavas vietas un svarīgākās vietas, tās apsekoja profesionāli ornitologi. Es atceros Jāņa stāstīto, kā viņš pie Daugavpils redz staciju, bet viņam tikpat kā nav spēka līdz viņai aizslēpot. Jo viņš ir to posmu, kas tur gar upi kaut kādi 10-15 kilometri, viņš ir veicis ar slēpēm. Bet Vīksne vēl ilgi koordinēja šo un citus projektus, tā kā viņš tik līdz tai stacijai. Bet, tas vienmēr ir bijis tomēr ziema, jādomā par izdzīvošanu. Tas arī visiem, ko es aicināšu piedalīties, vienmēr stāstu, kad īpaši jauniešiem, kas mēģina piedalīties uzskaitē, ka ja mamma saka, ka jāvelk siltās apakšbikses, tad viņas ir jāvelk, jo tas ir svarīgi. Jo tikko tu neesi labā kondīcijā, tev arī nerunāsim par to neizdzīvošanas risku, bet datu kvalitāte zūd. Tur tu jau kļūst miegains, neko nevar saskaitīt, un rokas nosāli nevarēja pierakstīt. Pirmos gadus arī viņi mēģināja toreiz lidot jūru ar helikopteru, bet no helikoptera, tagad mēs zinām, ka no helikoptera putni vairāk baidās nekā no lidmašīnas. Un arī toreiz jūrā putni bija mazāk. Tā kā tie dati viņus ir grūti pielikt mūsu jaunajam vietu dalījumam. Un pēc tam Vīksne teica, ka viņam darbi pa daudz un lika man to darīt. Un sākās viss tā interesanti, rakstām mašīna ar garo rulli. Un arī šīs pašas vēstules, šīs pašas tabulas, kurās ar roku raksta iekšā, jo kad 90. gadā
priekškārs nokrita, aizbraucām uz Dāniju, uz koordinātoru sanāksmi, tur par kaut kādu dībējus runāja. Nu, protams, mums datoru nebija, mēs, kas tas par dībējus vēlas, viņi zina. Nu, pēc tam jau viss kļuva labāk. Pa šiem gadiem ir gājis tā kā pērn, kad pie Liepupes tā ir Viestura Vīganta fotografija. Te pie Pļaviņām Rita Šuvcāna ir arī to apakšējo bildīti uzņēmusi. Un tur ir viena gaigala. Tur tas knibucītis, tā ir gaigala. Otrs melnais knibucītis ir vienkārši ledus kukūras, bet jā, tur bija vairākas bildes, vienkārši šis ir kopskats. Un tā kā ļoti svarīgi ir dokumentēt tos datus. Arī man ir bijis, kā atsūta bildi un saka, tur ir 20 meža pīles. Un cilvēks nav pamanījis, ka tur baltveiders pa vidu sēž. Un arī šogad Ogrē Anita Pošīva fotografēja, atnāca mājās, pavēkās pīles marciem pa vidu. Tā kā tas ir ar tiem jaunajiem telefoniem ļoti, ļoti vērtīgi, ka tā var darīt. Un ir bijuši arī tādi laiki. Tātad 23. gadā Gita Losāna no Jēkabpils man šausmīgi atvainojās, ka viņi nav varējuši saskaitīt tos ūdensputnus, jo policija viņi nelaid pie upes. Plūdu. Un Oskars varbūt atpazīst tiltiņu, to Lāsmu Klaparu pie Jelgavas ir fotografējusi. Tad kaut kur tur ir upīte, kurā parasti dzīvo meža pīli. Jā. Tagad arī tur dzīvo. Dzīvo, bet meža pīlē optimālais barošanās dziļums ir 40 centimetri. Līdz 60 viņi var izstiept ar šito, kad izstieptais kakls. Un tālāk, dziļāk kā kakls sniedz jau peldpīles un gulbī to nedara. Tā kā šie 60 gadi no klimata viedokļa ir bijuši, kā mēs redzam, tātad vispirms bija normālas ziemas, izņemot 75. gada, kad uzskaits pārtrauc, Vīksne raksta, kad tur kādā atskaitē, ka nav iespējams aptvert neko. Un visbriesmīgākais bija 2020. gads, kad līdz uzskaits dienai ir vismazāk negatīvo temperatūru sakrāts. Un tad arī bija Alūksnes ezerā arī bija 200 lauči. Un katrā mazajā dīķītī bija pa ziemeļu gulbi pārim. Un faktiski tas, ko jūs visi, kas piedalījās, izdarījāt, ir fantastiski. To mēs redzam arī pēc apsekoto vietu skaita. Jo sakrita siltā ziema ar to, ka ir tā arī gulbju uzskaite, kad mēs vairāk teritorijas kā parasti apskatām. Un tas pārējais parāda sākumā pirmie gadi Vīksnes vadībā, tas parāda to, cik varbūt arī tiešām to neaizsalušo vietu bija, ko cilvēki bija pamanījuši. Un interesanti tas parāda arī, būtībā šis monitorings ir cilvēka piesārņojošās darbības monitorings normālās ziemās. Jo, piemēram, Jaunpagasta spirta rūpnīca senos laikos bija. Vai vēl tur kaut kāda Sildurore. Stāmrienes pienotā. Un ilgs gads mums bija ziemošanas vieta Rīta ar līcītis. 150, 200, 250 meža pīles. Es dzirdēju baumas, ka ar Rīta ar pienotavu arī kaut kas nelabs ir noticis. Un tagad interesanti, kā attīstīsies tā lieta tālāk. Un tas pārējais ir, cik es spēju apzvanīt, jo 80, 90 vēl
agrāk gadi ripas telefons, kurš ir jāgriež, un jānoskaidro, vai tas cilvēks vēl ir dzīves, vesels. Bija man viens skaitītājs, kurš nemitīgi mainīja vietas. Viņš mainīja sievas, un līdz ar to viņš mainīja dzīves vietas. Man vajadzēja katreiz noskaidrot, vai tad tagad viņš skaitīs pie Lūžņas, vai pie Tukuma, vai pie Liepājas. Kur viņš šogad atkal būs, kur viņš varēs skaitīt. Tās sievas neturpināja uzskaits? Nē, sievām es netiku iepazīstināta. Ja sievas varētu... Tas ir varbūt svarīgi, cik svarīgi ir iesaistīt ģimeni, ja tu ņem līdzi, tad ir vēl kāds cilvēks, kas zina, no kura punkta ir jāskatās un tā. Un Erika Drēbāna bija ļoti grūti sazvanīt, jo mamma ļoti viņu slēpa. Viņa domāja, ka es no kara komisariāta zvanu. Tad, kad es pārliecināju māti, ka nē, man tikai pīls interesē, tad es dabūju Eriku, un Eriks arī kārtīgi skaitīja tur apie vecākiem Jūrmalu, un tad ir tāds nelabs posms 2009, 2010, kā tur tautas gudrība stāsta, labāk ņēmu piržu sievu nekā kādu kāsētāju. Piržu lauku pārtecēja, kāsētāju nevarēja. Tas bija laiks, kad esošais koordinators uzzināja, kas ir hronisks bronhīts, un bija arī beigušies projekti, kad naudas nebija. Un no vienas puses, jā, tā ir koordinātori nespēja visiem kārtīgi piezvanīt un motivēt. Un no otras puses, 10. gadā bija barga ziema, un tur jau ļaužu iniciatīva. Tur jau būs aizsalis, tur nav vērts iet. Nē, tā nav. Tā nav, es parādīšu vēlāk, kāpēc. Un šis pēdējo galu pīķis, tas ir paldies dabas datiem, jo man vairs nav katram jāpiezvana. Jāņas tēti iztaisīja pieteikšanās logu, kur katrs var atķeksēties, uz kuru vietiņu viņš grib. Arī dati nav vairs manuāli jāpārraksta. Bija ziemojošo putnu atlants, un tad es vienkārši arī zāgu novērojums no tā, jo cilvēks ir ieziņojis pīli vietā, kur agrāk viņa nebija. Es viņu ņemu, es viņu ielieku vispirms kopējā sarakstā. Ja tā vietā kaut viens ūdensputns kaut kad ir redzēts, tad viņi ir šitai grafikā. Savukārt, ja tā vieta izrādās laba un man jau ir datu rinda vismaz pa 5 gadiem, tas nav kaut kāds gadījuma, tur gārnis kaut kādā grāvītī, tad viņi jau tiek izmantot indeksa rēķināšanai. Un viss sliktums no šīs bagātības, no vienas puses mums dabas datu bagātība, no otras puses es vairs nezinu. Nepazīstu savus novērotājus. Agrāk rokraksts, kā jau Oskars teica, rokraksts, un tu viņam piezvani, viņš uzreiz, vai biedra nauda? Es saku, nē, biedra nauda, tas ir labi. Gada sākums, tas dzīvais kontakts, sanāk atgādināt gan par sevi, gan par biedrību. Un es saku, jā, biedra nauda lūdzu samaksājiet, bet tur centrālie datumi tad un tad, vai jūs varēsiet. Un tas pats, ko mēs jau redzējām tā iepriekšējā grafikā, Lietuva 3 valstu meteorologi ir nomodelējuši, kā tad tur tas sniega segas biezums, cik ilgi turās un cik biezs, un pēdējos gados tas viss iet uz leju, protams, tā datu rindā. Un viņi ir nomodelējuši arī, kurās vietās pirmais viņš pazudīs un viss seklākais būs. Un tas labi parādās arī tagad, kad zosu populācijas aug Eiropā.
ziemas kļūst arvien sliktāks, mums sanāk skaitīt arī zosis tajās vietās, kur jau meteorologi ir paredzējuši. Ir tātad vietu tīkls gan Jūrmalā, gan iekšzemē, un Jūrmalā arī ir apsakotības kritumi, ir apsakotības tās pilnīgākie gadi. Ir tā, ka, lai noiet Jūrmalu, ir tomēr labi jāpazīst putni, ne tikai meža pīli, jo tur viss kaut kas cits, tur gārgals lido. Ir jāspēj novilkties vismaz 10 kilometrus, nesot teleskopu. Un vajag to teleskopu. Jo mēs cenšamies aptvert 1 kilometru joslu no krasta, un tad metodika gan, kā Ainārs vēlreiz uzsvēra, ka putnas ir jāpamana ar aci vai binokli. Nevar tur mēģināt saskatīt to, kas ir pie apvāršņa, tos mušu barus. Bet tos sugas precizēšanai teleskops ir vajadzīgs. Teleskops kaut ko sver. Ir dažādi teleskopi, bet kaut ko viņi sver. Un jā, ir jābūt tai cerībai, ka cilvēks arī dzīves atnāks mājās. Tur, kur sabiedriskais transports iet, tur ir iespējams nokļūt atpakaļ pie savas mašīnas vai uz vakarā autobusu saviem spēkiem, lai gan Oskars var pastāstīt, kā viņam 91. gadā gāja. Kad viņa Red Bull, tādi laiki bija, krīzes situācija, tad viņi vēl gāja, bija nogājuši 14 turp un tad vēl uz Apšciem. Nē, no Apšciem uz Milskalnu. Uz Milskalnu uzgāja. Un tālākās vietās tomēr tā kā ir šis izdzīvošanas jautājums un arī transporta trūkums un viss ekonomiskais, tad ir labi, ja cilvēki darbojas grupās. Un šeit no Lietuvas robežas līdz Liepājai ostu ieskaitot, paldies Himantopiem, kuri gadiem tur šo posmu augstā līmenī. Jo tad ir ļoti vienkārši, ka ir mašīnā 4 vietiņas, un vairums cilvēki jau māk braukt ar auto, un tad tikai izmet, un pēdējais aiziet, atrod mašīnu, ja labi, tad atrod arī atslēgu, un savāc atkal visus pārējos. Tas ir projektām finansiāli izdevīgi, nav katram jābrauc uz Liepāju no Rīgas. Un arī tas palīdz, ka ir vienlaidus apsakošana, jo tad, kad tas individuālais skaitītājs aizbrauc, viņi neviens nepieskata. Un tad man ir bijis posms Ģipkroja 12 kilometri. Kāpēc tu nenogāji to 12 kilometru? Cilvēks ierauga kaut kādu foršu celiņu, kas iet prom no jūras, un mauc mājās. Mājās taču ir silti un labi. Un tas pēdējais kilometrs, kurš viņam kartē ir, un pēc tam mēs runājam, kāpēc es viņu nenogāju? Tā, ka cilvēki iet viens aiz otru, un kamēr satiekās, vai nāk viens otram pretī, tu nevari palaist garām to pēdējo kilometru. Tu vienkārši netiks mašīnā, ja tu viņu nošmauks. Un savukārt es neatradu nevienu no Susāņina Tūras bildēm, tāpēc jāizlīdzās ar kuģa bildi, bet lielā mērā mūsu vietu robežas ir tādas, kā viņas ir. Paldies Aleksejam Kuračkinam, Vladimiram Svislovam, Ruslanam Matrozim. Toreiz viņi bija jauni, sprauni
gulēja teltīs starp maršrutu dienām. Un mums ir posms Užavas Bāka Ventspils 23 kilometri. Jaunas praunu ļaudis varēja to noiet un gribēja tikt mājās uz autobusu vai vilcienu. Ja? Un tāpēc mums ir viens tāds posms. Viņš aiziet uz Wetlands International ar šādu vietas nosaukumu un šādu garumu. Bet, protams, ne jau visi ir jauni un sprauni, un tāpēc ir dalīts kopš 12. gada mums ir vietas ir sadalītas 1 kilometru posmiņos, piekrastē likšdojošo no mums noskatījās šito, nevis otrādi. Un tagad mēs varam, ideāli, protams, ir, ja viens cilvēks paņem to posmiņu, bet mēs varam arī, man šodien sāp kāja, kaimiņš paņems to 1 kilometru, mēs to visu kārtīgi dokumentēsim un visu izdarīsim. Un sākotnēji, es esmu koordinators, es visiem stāstu tā kā man ir ērtāk. Man ir ērtāk planšetīte, lapas, viss, ko redzu, par to dziedu. Eju, ieraugu, pierakstu, pēc tam to visu, pat neko nesumējot, sarakstu Excelī. Excelis pēc tam pats sasumēs, kā vajag. Galvenais tikai piesaistīt tam mazajām posmiņām. Tagad arvien vairāk ļaužu sāk lietot dabas datus uz vietas. Tas nav aizliegts, ja viņiem tā ir ērtāk. Man tas prasa mazliet vairāk roku darba, bet es kaut kā tieku galā, gan kavēju atskaišu termiņus, bet tā ir mana problēma. Cita lieta, man tas neliekas droši. Labi, jūs teiksiet, jums vajag jaunu koordinātoru vecumā un garākas ar šitām jaunajām tehnoloģijām. Rokas salst, puņķi tak virsū. Un mums ir akmeņaini posmi. Kas notiek, ja tas telefons pankšana uz akmeņiem? Ja? Kā es turpināšu uzskaiti? Man šitā bija viens pie Liepājas pirms 3 gadiem. Jā, telefons nomira, GPS nav līdzi. Es tur kaut ko pierakstīju, bet pa posmiem nevaru sadalīt. Ja? Ar papīri jau nav droši, man savaidzējās mežā. Ai, nebēr man sāli brūcēs. Es to jau kaut kur esmu dzirdējusi. Pasaka, ka tā nebija tu tomēr. Nebija tu, es zinu. Tā nebija Anta. Konkrēts gadījums. Tu saprot, šis cilvēks es tā kā muļķe. Visiem stāstu droši, tur starp Ventspilu un to Užavas Bāku 11. posms ir stāvkrastā. Laikus aiziet jau augšā, lai kā jūs tiksiet uz satikšanās vietu. Pati tipu. Es esmu te, 11. punkts ir tur. Atpakaļ iet baigi negribās. Tad tas cilvēks, kurš man pēc tam teica, ka viņam jau mežā papīru savaigoties, viņš man deva, mēs kaut kā, tas krasts nebija izburbis, es kaut kā tiku augšā, viss labi beidzās, tā nedariet nekad vairāk. Bet tā kā tas cilvēks arī nedariet. Piezīmes ir jāglabā. Mežā jāslāpa pakaļ sūnām. Ziemā. Ne ar piezīmēm. Dieva dēļ, ne ar piezīmēm. Tas vairs nav mans monitorings. Tas, diemžēl, pēc pēdējā tendera vairs nav arī latviešu monitorings. Tā vienkāršā nolidošana gar krastu ir transformējusies transektu uzskaitēs, pilnā uzskaitā aizņem 10 dienas. Arī tās sugas, kas pie krasta tur, mēs nezinām, cik kākauļi ir, mēs redzam šeit, un cik kākauļi paliek tālāk Selgā. Tātad Baltijas jūra tiek apsakota kārtīgi,
Un šogad mēs skaitīsim parastās vietas, skaitīsim gulbjus, un tie, kas sēdēs lidmašīnās un kuģos, atkal visu Baltijas jūru ir plānots pārbaudīt. Tā kā šis ir ļoti svarīgs gads. Lēšiem bija kuģu uzskaits. Viņi vienkārši līdz 3. martam toreiz nebija pielikuši. Un tātad, kā to darīt? Ir pieteikšanās loks, tur cilvēks visu ievada. Tad, ja ir pieteikušies 2 uz vienu vietu, tad es informēju abus, vai lai viņi iet kopā, jeb lai viņi izkaujās, kurš te būs tur galvenais. Par šo ir, citās valstīs arī ir tāda līdzīga pieteikšanās logi. Un, piemēram, Dānijā, Vācijā, tad, kad cilvēks ir pieteicies, klikts, tā vieta aizverās. Man tas neliekas pareizi, jo, ja šajā gadījumā, ja piesakās 2, un es to pamanu, tomēr ir labāk, tu nekad nezini. Janvāra vidus ir arī gripas laiks. Un, piemēram, šogad tur pie Pededzes ļoti jauki 2 dāmas iepazinās, aizgāja ūdens strazdu, apčubināja. Ja tas loks aizvērtos, viņas mūžam nesatiktos. Un arī tai vietai tagad ir 2 zinātāji, un ja vienam kas notiek, tad otrs var to lietu izdarīt. Bet ir bijis tā, ka īpaši augstās ziemās, kad cilvēkiem tie gribās tos putnus. Man ir bijuši niknie e-pasti, kā es tur aizgāju, un tur bija cilvēka pēdas. Kāpēc manu vietu skaita kāds cits? Tavu vietu skaita kāds cits. Piemēram, dārziņos Ruslāns ir tas galvenais vienmēr, bet ir kaut kādi raļi un kaut kas nav izbāzis tai viņa uzskaits laikā galvu no cera. Tad es tās grūtāk pamanāmās sugas koriģēju pēc tā, ko visi tur ir saziņojuši. Tātad izvēlās pieteikšanās logā vietu, viņa ir zila, un pēc pieteikšanās un visu datu ierakstīšanas viņa top sarkana. Nē, zaļa viņa top. Kāpēc ir svarīgi arī aizsalušās vietas tomēr? Jo priekš indeksu uzskaitēm ir svarīgi, kādreiz tur bija, tagad nav. Un tāpēc dabas datos ir šis status nav novērots kaut speciāli meklēts, un tas ir jālieto, ja jūsu vieta ir aizsalusi izvēlētā, un tur, vai kāds ir ar sunīti atnācis un čau, putnu nav. Vieta ir, putnu nav. Jo tā programma TRIMS, kas rēķina indeksus, viņa arī, ja tā vietiņa nav apmeklēta, programma ļoti gudra, viņa sarēķina, kam tur vajadzētu būt. Mēs redzam, tajās ap to 2010. Gadu, kad bija panīkums uzskaits vietu apsakotībā, viņi diezgan čakli ir sarēķinājusi. Ja tur neievada speciālu vēl kodi, ka vieta bija aizsalusi, tad var iznākt tā kā šais attēlos. Redzam, Gaigalai. Ziemeļgulbs vispār ir atsevišķs stāsts, jo viņš ir uz laukiem, un ne katru gadu mēs cenšamies apskatīt visus laukus. Savukārt Gaigalai mēs redzam, ka kāds ir, cik reāli saskaitītais un kāds ir tas, ko viņš ir pierēķinājis. Un ja ilgstoši ir tādas lielas atšķirības starp to reālo un kas tur patiesībā ir saskaitīts, mēs varam dabūt nepareizu indeksu. Tā ir starptautisko ūdensputnu uzskaita. Šitie maitas, ko dara? Visi putni kā putni. Sēž savā dīķī. Tie rī kukurūzu un zāli un zelmeni, ko viņi tur rī. Ornitologs atnāk.
Neviens nav mājās. Un, lai šo ķēdes kaut kā mazinātu, reizi 5 gados visa Eiropa skaita paplašināti, cenšas aptvert arī laukus. Tātad līdz 20. gada datus Prebens Klausens vēl nebija apkopojusies, ar veciem izvēlējušies. Tātad Ziemeļgūbi iepriekšējās siltajās ziemā, kad bija tas 20. gads, viņi bija vairāk Kurzemē. Ir arī gadi bijuši, kad viņi ir mazāk. Pērnā gada aina vēl nebija nemaz tik augsts. Alūksnes ezerā lauču nebija, tur bija ciet, viss labi, bet diezgan pūka viņa centrālajos datumos bija jau arī Vidzemē, gan lidoja pāri, gan uz lauku sēdēja. Tā ka mums jābūt gataviem visam kam. Mazais gūbis, tātad, kā var atšķirt pēc auguma, var atšķirt dzeltenums nav tik garš, neiet pār nāsīm. Jaunais putns. Mazais gulbs Eiropā samazinās, ir izveidojies jauns migrācija ceļš pār Melnai jūrai uz Grieķiju, Turciju. Pēdējos reizi Latvijā janvārī mums ir bijis 12. gadā un 16. gadā mazliet, 140 tas jau nav mazliet, bet tajās, ko pēdējā laikā sūta anketas par tām decembra uzskaitēm, pēdējie jau decembra sākumā ir tikai redzēti. Un arī vāciešiem ir projekts ar raidītājiem iezīmētiem gulbjiem. Tur var redzēt, ļoti labi redzēt, kur tad tā pamatmasa ir. Pamatmasa ir Vācijā, Polijā. Arī tāpat dabas dati. Droši vien būs kaut kāds atsevišķs e-pasts, ziņa dabas datos, kā pieteikties ne tikai uz konkrētu dīķīti, bet uz kaut kādu rajonu, ko apsakot. Es, protams, vispirms vērsīšos pie tiem, kas pagājušā uzskaitē labi strādāja. Un te grūtums ir tas, ka prasa ne tikai skaitu, bet arī jaunie vecie. Un pie tam jaunie vecie, cik vien iespējams pa ģimenēm. Jo šī uzskaite apkopā, cik bija ģimenes ar 1 cāli, cik ar 2, cik ar 5. Tādas lietas. To visu piezīmēs. Tāpat prasa to pašu, ko Keišs prasa, biotopu. Arī kāda kultūra augus vai sauss vai aplūdes, tam arī. Un prasa, tā kā uzskaita notiek dienā, tad droši vien visbiežāk būs, kad rakstīts, ka tā ir barošanās vieta, bet ir cilvēki, kas vietējos apstākļus zina, ja tā ir nakšņošanas vieta, tas arī papildziņās vai pie uzvedības jāpieraksta. Un jauno gadu jau tagad faktiski ir pieejams Ornito, bet es esmu dzirdējis, ka viņā grūti pierakstīties, bet dabas datu telefonu lietotne strādās nākamgad tāpat kā šogad, tā ir mūsu cerība, ka uzskaite varētu labi izdoties. Un tātad centrālie datumi 17. 18. un dabas dati un citu veidu saziņu loba mājaslapa. Kaut kā pārlaidīsim šo ziemu. Lūksimies visi kopā, lai uzkrīt sniegs. Lūdzu. Tā jau runā, ka būšot baigā ziema, kad zvēriem un dabas spriežot, kas šobrīd notiek, saka, ka būšot baigais traktums. Jā, bet mamīņa, paldies, man sirds atmaikst. Cita lieta, man tas bargums nav vajadzīgs februārī, man viņš ir vajadzīgs janvāra sākumā. Es citēšu to un brīdis, ka pēc visādām pazīmēm, ne pēc kādiem un ne kaut kur. Tas,
Nē, nestrādāt saka, tās tādas vecu kungu, kas ir vērojuši norādes, bet jā, bez lēdiem es arī esmu jau redzējuši, ka baigi viņi gatavojās pludmalēs, kā skraida peles un žurkas pēkšņi. Āpši nāk uz mājām un zoga ābolus milzīgiem kvantumiem un kas tik vēl nāk. Tā nu man viss, jo Oskaram te liels ciešanas 2 dienas bez datora, man 10 dienas teica. Varbūt varēs sataisīt, varbūt nevarēs sataisīt. Pēc 10 dienām teica, nevarēs sataisīt. Gribēju jums sauli sniegt, bet nu kā sanāca, tā sanāca. Līgt uzreiz grib komentēt Andres teikto? Nē? Jautājums, Andrē? Jā, lūdzu. Jā, jautājums, diskusijas laiks, lūdzu. Jā, sveika, Andri. Es tagad saprotu, kā es iekļuvu un katra vietiņa, kur es biju apskatījusi, es iekļuvu nākošā gada tanīs vietās, jo es vienkārši tur tāpat aizbraucu un skatos, kaut kādu valdeņu dīķīšu iezīmēt, un tad atnāk vēstuli no Antras, vai varu arī šogad apsekot valdeņu dīķīšu, un tad man ir radušies jautājumi, aizbrauc dīķis ir aizsals, un tad es domāju, ja nu tie ūdens putni ir tur kaut kuru augšpus strautā, tad man ir jāiet uz tiem strautiem un jāmeklē. Tas, protams, tas viss apgrūtina dzīvi ļoti. Jā, es arī esmu par to domājis un lasu to literatūru, cik tālu, kāds ir tas mājas rajons Meža pīlē ziemā. Ir salikt raidītāji Vācijā uz mugurām viņiem. Un jā, viņi ir 2-3 kilometri. Bet pagaidām iztiekama, ja ir laiks, var paskatīties strautā. Jo reāli jau tās vietas, visvecākais monitorings patiesībā ir arī viens no netīrākajiem. Jo tās dara tā, kā darīja sākumā, pie tam arī visu šo gadu laikā ir bijis, sākumā tās anketas nāca tikai par pīles un laucis. Bija pat rekomendācijas kājas neskaitīt, lai netērētu laiku. Tad bija anketas, kur kājas, gārgalas, dūkuri, tas viss bija iekļauts, bet ar iespēju atķeksēt, ka kājas nav skaitītas. Tā ir grūta grupa, tur cilvēks tāpat kā es gribu skaitīt tikai griezi, jo es neko citu nepazīstu. Skaita tikai pīles, jo kājas nepazīst. Tagad ir visas sugas. Jau tas ir monitorings, visu dara, neko nemainot. Bet tieši šis, cik lielai tai vietai bija jābūt parasti, viņas ir gana lielas, lai aptvertu to. Jo viņas varbūt aizies uz to strautu, viņas ir aizlidojušas vēl tālāk. Jo šogad īpaši šitie plūdu gadi, kad viņas ir, Dievs to zina, kur, uz lauka peļķē. Tā kā ir tās totālo uzskaišu gadi, reiz 6 gados tagad būs, kad mēs arī lauka peļķes apskatām. Bet iet vēl uz strautiem, ja paliek laiks, ja nē, tad, ja nav speciāli interesi, tad pietiks ar to dīķīti. Jā, un tad ir vēl viens jautājums, pateicoties Normundam Zeidakam, viņš te bija paņēmis to Abavas šito, konkrēts par Abavas meandrām, vai ne to, un tad pēdējie gadi tiešām ir tādi. Tāpēc, ka tu teici par to sniegu, no vienas puses jā, no otras puses ir bijis tā, Normund saka, man nebūs laika, vai tu vari aiziet. Situācija tāda. Pirms tam pali, pēc tam ledus un pēc tam sniegs. Protams, saprotu, ka es neiešu, jo es gribu dzīvu palikt. Ne? Jā, tieši tā. Tur es nezinu, ko es iekritīšu, neiekritīšu, noslīkšu, paliek neapsakots vienkārši tad. Jā, tajā Wetlands International datu bāzē tur arī ir ailīta apsakotība. Un tur ir pilnīga vai daļēja, un cik procenti ir apsakots. Tā kā pierakstot, cik palika neapsakots. Kādreiz tad, kad sūtīja tās kartes labās, tās foršās rokas zīmētās kartes, tur bija skaidrs, cilvēks
uzzīmē visus, kā viņš ir gājis, kur viņš ir visu maršrutu. Tagad dabas datos arī to vairs nevar, tur vairs līniju nevar, tikai punktus var ieziņot. Nu, tas ir piezīmēs jāuzraksta. Bet, ja ir šaubas vai izdzīvos, labāk šreiz ziņot dabas datos, tad vismaz kamēr dzīvos, nekvar uzskatāt. Jā, tikai telefons reizēm tos datus sakrāja. Vajag pirms kristāliņģī noteikti aizsūtīt. Bet ja nopietni tā ir tāda opcija, ka kaut kur dodas kaut kur tā bīstamās vietās, tad kādam radam vai kur uzrakst, vai ne, tur mašīnu atstāja tur. Jā, tas ir pilnīgi. Tas ir arī tas, kāpēc ir svarīgi, ka to jūru iet komanda, jo tad vakarā tomēr no rīta bija 4 mašīnā, un tad, lai vakarā arī būtu 4 mašīnā. Jo tas ir, te prasa pieredzes stāstus. 90. gadu beigas, mobīlē telefoni jau ir, cirpstene. Mēģinam sazvanīt Māri Strazdu. Jau krēslu, zin kā ziemā ātri paliek un drēgans uz to krēslas brīdi uz Strazdu. Nu, tur ir draņķīga zona, toreiz jau vispār bija draņķīga zona, un tie telefoni pirmie gadu iepriekš mēs bijām ar rācijām gājuši to Liepāja Ventspils posmu, telefoni vēl nebija visiem. Nu, beigās tas Mārs iznāca no meža. Un lepni paziņoju, ka viņš telefonu izslēdz uzskaitas laikā, lai viņam neviens netraucētu. Man vēl pēdējais jautājums ir, kā lai saproti tos putnus, kā lai viņus uzskaita? Ir labi, ja rupi ir aizsalus, un tad, es zinu, pie attīrīšanām viņi tur ir simtiem. Jā, tas ideālais. Ideālais senlaiku variants. Sniegs un sals. Bet, ja nav, tagad eju pa tiem lokiem, tās pīles paceļās, viņas aizlido. Tā kā es viņas visu laiku iztraucēju. Tur viņas ir aiz krūmiņiem, un es eju, viņas tur paceļās, viņas ļoti manīgas ir. Un tad es nesaprotu, cik man viņas tur galu galā ir, kā pieskaitīt, ko nepieskaitīt. Vai arī mēs bijām pie aizmirskas. Tas bija kaut kāds diezgan liels ezers, ja viņi tur paceļās, riņķo aizlidot, pēc tam kaut kas lido atpakaļ. Tie paši citi, ko es zinu. To jāmēģina arī gar jūru ejot. Sanāk viņus iztraucēt, un tad viens variants ir, piemēram, īpaši vasarā, kad dižpīls ir, ka tu ej tur, pa krūmiem un ar lielu līkumu un paskaties uz priekšu, tad izej līkumu, tad paskaties atpakaļ, lai viņi, un tad atnāk jūras erglis un viss tās pūles ir vējā. Vai pilsētā tante ar maizes kulīti. Jā, līdz pēdējai pīlē mums tas neizdosies. Ir jāmēģina tā novērtēt, vai tas ir tas pats vai cits bariņš. Kaut kā jāmēģina izvingroties. Jo man pie ogres attīrīšanas iekārtām ir tas pats. Viņas tur tos sūdzes sēdušās, viņas pēc tam lido uz Daugavu padzerties. Un bija pagājušais gads, laikam, bija tas tur bija pilna Daugava ar makšķerniekiem laivās un motorlaivās, un arī, viņas kaut kā riņķoja, un par laimi jūs bijāt saskaitījuši jau to galveno daļu, bet tas man saprast, cik tajā, kaut kāds vērtējums ir jādod. Par to pieejamību tagad, paldies Dievam, ir tādi lidojošie aparātiņi, kas nepieejamās vietas palīdz. Piemēram, Engūras ezeru pēdējos gadus Ivo Dinsbergs no drona paskatās, jo arī ir ir bijuši gadi, kad lielos ezerus Liepāju Engūri no laivas skatās. Pat vairākas komandas, viena brauc uz dienvidu galu, viena uz ziemeļu galu, tad, kad nebija droni. Jo ir situācijas, kad tur ir vižņi, tu netiksi.
tiešām tā kā Gita tur mēģināja plūdu laikā aizlausties pie upes, drošība pirmajā vietā. Visos šajos dabas gājienu pasākumos ir drošība pirmajā vietā. Nekas slikts nenotiks, ja tur būs tai vietai uzraksts daļēji apsakots vai kas, bet every bird counts, kā mums BirdLife International saka, bet arī for birds and for people. Un biedrībai biedri ir svarīgi dzīvi. Jā, paldies. Vēl kādi komentāri, jautājumi par zīmojošo ūdensputnu uzskaitu? Jā, Rikvidam. Nu jā, es varu paturpināt kā drošības speciālists, vai ne šo iepriekšējo, jo paši zinām, teiksim, vai šiem bija tāds Vitautas pareģis, vai ne, kas, cienījami, vai ne, beidz šīs zemes gaitas, ja, pa ledu vienot klāt pie kājām kaut kādām, vai ne, bet, viņš viņas beidza, ja, un tāpēc, jā. Nezinu, man tāds mazais ieteikums, verdzība. Ja? Vergi ir ļoti svarīgi, vispār labs resurss, ja? Viņus vajag noteikti izmantot, vai ne, un ja jūs kaut kur ejiet, paņemiet līdzi kādu vergu, vai ne. Pirmkārt, viņš ļoti labi nes teleskopu, ja? Tas ir, tā, ja, teiksim, tad tu vari vienkārši rakstīt putniņus, vai ne, un teikt, jā, man šeit, vai ne, tad viņš uzliek, vai ne, un tā kā nevajag kautrēties, vai ne, no vergu piesaists. Otrkārt arī, teiksim, ja mēs kaut kur dabā ejam, tad ejam divatā, tā, tas vispār labs princips, ejam divatā, protams, tad viņš traucē monitoringā, nevajadzētu it kā tur to otru un tā tālāk, bet ir kaut kāda tāda riskanta vieta. Jā, un arī jādomā, teiksim, ir nepārvarams kārdinājums, piemēram, tu ej pa upīti, vai ne, viņa smuka aizsavos kaut kādu gauju, vai ne, un tur ir līdzens foršs ledus, vai ne, un tur it kā jālaužās tagad būt pa brikšņiem, kurš muļķis lauzīsies pa brikšņiem, jau var smuki pa ledu, nevajag pa to ledu, teiksim, jo tu nezini, kas tur ir apakšā, varbūt tur ir kaut kāds avots nāk iekšā, kaut kādi siltie ūdeņi, un ja tu izbrauks cauri, tur straumi var paraut, un neviens gailis pakaļ nedziedās, vai papagailis, ja tāpēc no šitā jāuzmanās, jā. Jā, vēl viens tās diskusijas, es nezinu, tas jau vairāk tā mums rānta ir jāparunā, bet pēdējos gados mums ir tā, ka man ir pats labākais punkts manā monitoringā ir tur, kur nodistu pludmali, vai ne, lielopēt, tur jā, pats pirmais, tur tiešām ir forši interesanti ļoti, un tā, jā, jo... Tur daudz to putnu, vai ne, viņi tā kā lido. Bet tas, ko es tur daru, es aizēju, apskatos, cik ļoti interesanti, un tie visi putni tā kā lido un tā kā lielopē iekšā, vai ne, un tad es to stundaņu pastāvu un aizēju, bet tie putni tur paliek un lido joprojām, vai ne, tā kā man tāda sajūta, ka mēs viņus kaut kā neuzskaitu, un ka varbūt ir jēga tur kādam vienam pasēdēt vienkārši līdz 2 un paskatīties, kas tur notiek tālāk, jo tur tās kājas varbūt vienkārši jau līdz 10 vai 11 lido iekšzemē, bet es nezinu, tas ir svarīgi vai nav svarīgi, bet varbūt tas ir kaut kāda tādi punkti, jo mums nav tāda metodika, ka tas sēd punktā un skaita kaut kādu kustību, bet varbūt tur, kur viņi ir, es nezinu, ko par to saka, jā, tā uzskaiša metodika, un varbūt, ka ir vērts tomēr kaut kā, vismaz paeksperimentēt tādās vietiņās, vai ne, tā vienkārši tāds jautājums. Kā es varu zināt, ka tas, ko tu sēžot punktā, nav jau saskaitīts ejot gar? Ir arī gar jūru ejot, ir šitie te Smyslos, piemēram, akmeņragā reizē, viņš man stāstīs. Viņš iet akmeņraga pusi, viņš akmeņragā pastāv stundu. Es esmu stājies, bet man liekas, 2,5 stundas akmeņragā, jo tur vienkārši. Jā. Nē, jāpastāv ir arī, ir bars, kurš barojās. Un viņam vienmēr augšā, lejā, daļa augšā, daļa lejā. Un tev ir jāpastāv lai novērtētu, cik tad tai barā patiesībā ir. Ap tiem lidojošiem, kas jā, faktiski tā ir gauras gārgales, viņas dodas uz dusu, un tad viņas straume nones. Un tad no rīta viņas, bet es taču ēdu citā vietā, un tad ir tā rīta kustība, ka viņas lido atpakaļ uz to vietu, kur jāēd.
tas nav līdz galam izrunāts. Es vienkārši eju savu maršrutiņu, citādi es līdz tumsai viņu nepabeigšu. Un pierakstu, vai viņš lidoja un kurā virzienā viņš lidoja. To var rīkot nākamo sanāksmi, kur ir arī Smislovi un izrunāt tās jūras lietas vairāk. Bet par tiem plikajiem, tas man vecāki pludmalē. 15. janvāris, mīnus 5 grādi, Es jau tā kā no Gaujas grīvas nākusi, jau tāda sagurusi, iesvīdusi, drēgnis. Jūrā kaut kāds sarkans mietiņš. Paņēmu optiku, tas nav mietiņš, tas ir peldētājs. Peldētājs iznāk no ūdens galīgi pliks. Un tad es tur tādu satinusies, viņš vēl tā staigāja pa to pludmali un žāvējās. Kas bija sarkanais mietiņš? Nu viņš brīdā, tā brīdā. Es tur ar savu binoklu un teleskopu. Neko mēs nesakāvāmies. So, kādu komentāru Marikam bija vēl kaut kāds? Vai tev jau viss? Tu jau viss vakar viss izstāstījis. Jā, daudz vakar stāstījis. Bet vakar Mariks ļoti daudz pastāstīja par to, kā viņiem pa jūru. Tur tā nolēma. Gājis, bet pa iekšzemi... Man par matros likumu pastāstīja. Es gribu kaut ko pateikt, ja drīkst. Šitai auditorijai vai tas, kas skatīs to video pēc tam, manuprāt, tas sākums, ja kāds grib iesaistīties, nav uzreiz jūra, bet kaut kāda iekšzemes vieta. Jā. Un, jo jūra jau antrā ir kaut kādas komandas, kaut kādas iestrādes, kaut kādi cilvēki, ko viņi uzrunā un aicina, ja pietrūks un tam līdzīgi. Bet man šķiet, ka no iekšzemes vietu viedokļa tas vēl vienkāršāk nekā Baltie stārķi. Tā ir viena nedēļas nogale, un nav jau tās visas iekšzemes vietas tādas, kur jūs tur iekritīsiet bebru dambī. Ir pietiekami daudz vietu, kur ir neaizsalus upe, aizbrauc apskatīties. Īpaši, ja ziema ir laba, tad tā vieta parasti ir viena. Pārējie upe aizsalus, tur kaut kāda iemesla dēļ ir vaļā, un tad saskaitīt pīles. Pievērst uzmanību, vai viss tiešām ir meža, vai kā teica, ka starp meža pīlēm kaut kas cits. Un tas arī viss. Es gribu atbildēt Oskaram, jūra arī ir svarīgi, jo tas, ko es nepaspēju, jo dators nobira un es biju iecerējusi tādu grafiku, cik tad mums ir to skaitītāju vidējais vecums dažādos biotopos. Es jau nesaku, ka jūra nav svarīga. Es saku, ka sākt uzreiz ar jūru varbūt ir bišķi pa sarežģīti. Sākt, bet Kēškungs pats man ir teicis, ja būs sniegs, tad viņš jūru neies vairāk. Jo, tad, kad ir sniegs, tad īpaši akmeņainajās pludmalēs ir tie akmeņi nav pamanām, bet slideni viņi tāpat, un tad tur krīti, un man ir teikuši, ka mans teleskops nav labs, jo acīm redzot ir pret zemi mests un tā. Un tā kā paldies Evai, kas pagājušajā gadā debitēja. Es ļoti ceru, ka Kristaps arī ka attieksme pret jūru nav samaitāta. Patika? Ļoti patika. Jānis labs skolotājs. Jā. Tā kā es būtu ļoti priecīgi, ja tie jūras cilvēki arī pamainītos un vairotos, jo tāpat jaunāk mēs nepaliekam, janvārs ir gripas laiks un tad, ja mēs to no vienas puses tā mazā komanda ļauj spēlēties ar laiku, jo tad, kad ir krasta vējš, lai arī stiprs, bet tur aiz tā stāvkrasta tas 1 kilometrs ir daudz maz pārskatāms. Bet ja ir tā kā himantopiem bieži gadās, ka tie centrālie datumi ir ar diezgan pretīgu laiku. Bet tu tur esi aizbraucis, tev nav kur sprukt,
Tā mazā komandiņa paskatās, Lieljūrā draņķis, nu tad braucam uz roju un kaut kā izmanipulē, kā arī var to izdarīt. Tā kā, jā, nu tā jūrā vēl ir tas vējš, augstā laikā jūrā ir migla, viss kūp, neko nevar redzēt, un siltā laikā bieži ir. Un tas atkal ir drošības jautājums, kāpēc mazā komandiņa mūk uz roju starp Pāvilostu un Jūrkalnu, tur ir vietas, un arī pie Staldzens ir vietas, kur tu vienkārši fiziski nevar noiet to gabalu viļņu sitās pret stāvkrastu. Ir vajadzīgs rāms laiks arī ne tikai datu kvalitātei, bet tavai izdzīvošanai. Jā, man ir tāds komentārs, nevaru noturēties. Jā, bet paldies par prezentāciju, ļoti interesanti, bet man laikam lielākais pārsteigums, ka es neiedomājos, ka putnu novēršana ir ekstremālais vispār izklaides veids, vai nodarbošanas veids. Un tā kā man savulaik izdevies, teiksim, piedalīties daivinga braucienos, tad tas viens no pirmiem nosacījumiem nekad neiet zem ūdens pa vienam, vienmēr divāta. Un es sapratu, ka šeit noteikti šito arī noteikumu jāievēro. Ir tiešām drošība jābūt. Un tas pat nav joks, tas ir nekā nopietni. Jo peitu sazin. Vai cilvēki, vai sūņi, cirvi vienmēr nepaņems līdzi. Un tad, un laiks, ledus, viskas. Bet tas ir ļoti svarīgi. Saprast objektīvus apstākļus, ka viskas mēs varam pārgalvīgi darīt. Vai piekrist visam kam, bet pamata jāpadomā arī par tādiem. Tu iesi, jā? Labi, paldies. Ieteikums ir ļoti labs, bet mums līdz viņam ir tālu. Par drošībai es vienmēr ļoti iesaku, kad par vergu runāju, es no sākuma domāju, Edgars ir galīgi traks, es jau nesu teleskopu, man vēl verga būs jānes. Bet rādzes uz zābakiem arī ļoti laba manta, īpaši Jūrmalā, kur var būt zem plāna sniedziņa, avoti kaut kādi nākuši ārā, īsts lidotavu. Un tad bez tām radzēm uz zābakiem tur ir zilums, sasitums, nespēja veikt maršrutu. Mums nav tik daudz tādu ziemā staigāt gribētāju, lai katram nokomandētu līdz vergu, bet vergs nedrīkst būt pļāpīgs, citādi viss tā uzskaita aizies ļur. Tomēr rūpīgi piedomājot pie drošības, es kaut kā vēl skaitu, lai arī viena gāju vienmēr. Jā, man bija jautājums tāds varbūt vienkāršs un stulbs, bet tomēr jautājums. Piemēram, ir ziema tātad zem nulles, tā, ka ir kaut kas aizsalis, varbūt tā, ka lielākā daļa iekšzemes ūdeņa. Un pieņemsim tur vienu vietu, divas vietas, apseko viss aizsals, vai ir jēga tad braukt uz citām, kuras arī parasti ir tādos gadījumos aizsalušas, vai tad labāk domāt kaut ko citu paņemt vietā? Ir vērts, jo tur var būt, var sēdēt uz ledus. Atceros avio uzskaitu Ķerkliņu ezers, galīgi cieti, tur pie Saldus. Un tur ziemeļu gulbis sēž virsū, ģimenīte. Viņi var vēl nebūt aizlidojuši, viņi var sēdēt uz ledus. Mēs nekad nezinām, kurā brīdī tur kāds ir kaut kādu savu Havaju ielaidis. Un tā vieta, kā jau es teicu, liela daļa no tām vietām ir siltuma piesārņojuma un cita piesārņojuma vēsture. Situācija var būt mainījusies, tur var būt... Ir vērts aiziet, tomēr, ja tā datu bāzē ir ķeksīts, ka tur patiešām nekā nav, ir bijis ogra ciet,
ogri ciet, tur kaut kāds strauteņš tēk iekšā pirms kombināta dambija. Nu, starp to slidkalniņu. Un šitā, tu noeji to ogri, tu tomēr tos 4 mērķus salasi. Pat šitām pēdējām neaizsalušajām vietiņām. Bez tam droši vien dati nav putnu, ir daudz vērtīgāk nekā nav apsaku. Jā, pilnīgi noteikti. Jo nav putnu tajā es pēkšņi aizmirsu, kā sauc to grafiku. Nu, tur, kur bija balts, sarkans un zils tas kvadrāts. Nav putnu, būs balts. Un tad, kad tur trims kaut ko rēķinās savā galvā, tad būs zils un nepamatot zils bieži vien. Es gribēju pateikt vienu problēmu, kas man bija. Slogas attīrīšanas stacija bija lieliski vieta ziemojošiem ūdensputniem, bet 2 gadus jau viņu to baseinu lielāko daļu pārklāja saules baterijas. Un vienkārši viņi tur ļoti maz palikuši. Tā kā ir arī tādas problēmas. Bet vispār viņi ir? Nu, ir, bet ļoti maz tie ūdensputni. Gar maliņām kaut kur, bet tā kā bija agrāk, tur viss bija pilns un tiešām varēja skaitīt līdz 100, tad vairs tā nav. Skumji. Jā, bet kamēr tā vieta nav galīgi sausa, un tad, kad viņi ir sausi, tad mēs vienkārši datubāzē ierakstām. Nu, ir tur pie Remtes ir dīķis, kas nav vairs dīķis, un Rīgas centrā kādreiz pie Sporta pils bija dīķītis, kur bija līdz 200 merciem. Un tad vienkārši tai sarakstā ir saraksts, kur ir zudušās vietas, un tad es viņām vienkārši koordinātors ievāku to 0. Nu, skaidrs, ka viņi tur nav, vienkārši, lai viņu trims neekstrapolē kā pilnu. Vienkārši, ja tā vieta reāli pazūd, tad jūs to man paziņojat, un es viņu pārlieku uz to tukšo vietu sarakstu. Mirušo vietu sarakstu vai kādreiz. Īsa piebilde par tām aizsalušajām vietām. To tādos augstākos gados īpaši labi var redzēt, ka cilvēki nepārāk entuziastiski piesakās uz tām vietām, kur zina, ka nekā nebūs. Bet tā kā, ja tā vieta būs aizsalus par 99%, bieži vien arī ar to 1% pietiek, lai tajā mazajā atlikušajā vaļējā ūdenī kaut kas būtu iekšā. Un, par to, ka cilvēki grib iet skaitīt tur, kur kaut kas ir, to diezgan labi var redzēt Rīgā, kur it kā nav trūkums ar skaitītājiem, bet tāpat beigās sanāk, ka es braukāju apkārt pa kaut kādiem maziem grāviem un daru to melno darbu un lasu tās nepopulārās vietas, kur patiešām lielākajā daļā gadījumu nav nekas, bet nevienmēr. Ir gadījumi, kad it kā tur pēc teorijas vajadzētu visam būt aizsalušam, bet nē, tur ir vaļā un ir arī putni. Jā, dzirdējāt Rīgas grupa. Jā, jūs tur tusiņus rīkojat un tam līdzīgi, bet tas ir uz jūsu pirksapziņu. Varbūt tas neatiecās uz šo uzskaitu, es nezinu, ūdens trasts ziemā, ja? Un tad par tām mirušajām teritorijām varbūt kāds tomēr var atbildēt, jo pēc tam aizbrauks. Ja upe sāk aizaugt ar niedrēm, visa tā, pilnībā, tā kā aizauga, tad tur ir izredz, ka kādreiz viņš varētu atgriezties? Tas, ka sugas mainās, tā mums Engurē kādreiz bija Pīļu ezers, tagad ir Balto Gārņu ezers un Zosu ezers. Ūdens strazdām ir atsevišķs monitorings, Aigars Kalvāns vada. Es vienkārši esmu sapludinājusi, arī piepludinājusi viņu vietas, jo bija biedrībā Sarkanās grāmatas projekts un universitātē kopīgs. Un tur vajadzēja arī to ūdens stražu dziemojošo skaitu izmaiņas novērtēt. Un tad bija tie
mani dati no lielākajām vietām, jo kādreiz arī Ventā pie Kuldīgas viņi ir, un kādreiz pat Ogrē ir bijis, un tad ir tās sīkās tēcītes, kur tiešām cerības neko citu ieraudzīt nav, un papildus vietas, ko Aigars Kalvāns aicina apsakot 3 reizes sezonā, bet tos janvāra datus es arī paņēmu tā kā no Aigara, un arī ceļu izdevumus maksāju tiem, kas janvārī ir skaitījuši tos ūdensstrazdus. Un tad var iegūt to grafiku, bet tas grafiks nav priecīgs. Tas grafiks nav priecīgs. Bet kamēr tu skaties grafiku, atbildot uz to jautājumu, vai niedris, niedris jau nav kritisks jautājums. Jautājums, vai tur ir pietiekoši sekls, lai tas ūdensstrasts varētu baroties, un vai viņam tur ir barība. Niedris jau tur varbūt arī kaut kur gar malu var būt, bet ja tas ūdens ir daudz un dziļš, tad tas ūdensstrasts būs kaut kur citur, pa kādiem grāviem vai vēl kaut kur, bet nebūs tajā vietā, kas ir dziļi. Un ja tur ir niedris, tad ir vērts paprovocēt dumracāli. Būs varbūt jauna suga. Tā, kur palika? Nu labi, tad kamēr grafiks tiek meklēts, man ir neliela replika varbūt Oskara komentāram, jo es arī esmu Rīgas grupā, un tieši par to arī ir stāsts par tām aizsalušajām vietām, jo es tieši arī tādus pamestos grāvīšus visādus nevienam negribētos apsekoju. Un viens no tiem piemēriem ir tāds kaut kur, man liekas, pie Zaslauku stacijas vai kur tāds līķu dīķis saucās. Jā, diemžēl viņš saucās, bet viņš vienmēr ir pēdējos gadus vienkārši aizsals. Es aizbraucu, un tur nav pilnīgi nekā, bet es aizbraucu. Jā, aizbraucu, es kādreiz dzīvoju 300 metri no tā līķu dīķa. bet tas ir tā, ko man uzskatīts vai mirušu vietu, vai? Nē. Nu labi, jā, maigā ziemā viņš vaļā. Nē, labi, es neesmu par laimi, es neesmu tie Rīgā, man riebjās Rīga. Bet Jelgavā arī ir tādas vietas, Antra pateiks, cik, kur, es tagad no galvas teikšu, kad 7 gadus, tur kaut kad senāk bija pīles, pats redzēju, tad kādus 7 gadus viņas bija aizsalušas, pagājušā ziema bija skaista, katrā no tām vietām bija pat dažas pīlītes, man patika, Gaigals pat vienā bija. Tā kā jā, tur reiz 10 gados varbūt kaut kas ir. Un tas ir, tu jau esi labs, tu esi vēl šeit, jā? Tie, kas vakarā aizbrauc un tie, kas vispār neieradās, tie, kas atnāk tikai uz torņu, kā tur jums tā Rīgas cīņa ir, jā? Tiem vajag grūst, ka tā nepietiek tikai tā sakot samaksāt biedru naudu un vēl patusēt, nē. Par to nav biedrība, sākumā noteikti par to nav bijusi, par tusēšanu un biedru naudu. Pagā, Oskar, tagad prezidenti runās. Every bad counts, un katrs dod biedrībai to, kas ir viņa spēkos, kurš naudu, kurš laiku, kurš tusiņu, jo, teiksim tā, ir šie jaunie laiki, man ir daudz datu, es nepazīstu vaigā vairs, tā kā es kādreiz varēju piezvanīt visiem tam, visus apzvanīt, jā, 200 cilvēkus es zināju vaigā, es zināju pēc rokrakstu, man bija, dzīvā saskara. Tagad man ir daudz datu, man ir saraksts, un es ļoti nožēloju, ka es vakar nepaspēju uz iepazīšanās vakar, jo es savam labām ziņotājiem šobrīd var paiet garām uz ielas, acis nepamirkšķinot, es nezinu, kā viņš izskatās. Kas? Čekas laikos tāpat tas bija. Kā? Tu var paiet garām ziņotājiem. Čekas laikos bija sliktāk. Tām pīlēm nekāds sliktums no ziņotājiem nerodās. Jā, katra uzskaita mazliet traucē. Ir bijis tā, es LPM uzskaitas laikā paklūp, nogāžos, guļu vēkšpēdz. Man visas apkārtējās zīlītes sanākušas un bļauj, ko tu te atnāci, ko tu mūsu teritorijā, ja? Jā, ir kaut kāds traucējums arī, bet kā mēs runājām, var iziet pa krūmiņiem tā, ka tas putns pārāk
nemaisa viņiem. Ja? Un, ja pa gabala teleskopu skatās, nu vispār nevienam netraucē. Bet jā, tas dzīvais kontakts, viņš ir svarīgs, jo mēs esam biedrība. Jo ziemojošas ūdens putnas jau skaitīja arī pirms biedrības. Jā, bija adresu saraksts, Rīksnis sūtīja vēstules, saņēma atpakaļ vēstules, arī varbūt baigā neieraudzīja to cilvēku. Bet tas, ko mēs šobrīd šādā dzīvā sarunā varam viens otram iedot par uzskaiti, jā, man patīk pazīt savus korespondentus, un tusiņi ir laba lieta. Šis jau nav tusiņš, man jau nebija par tusiņu komentārs. Es biju Somijā, Somi pazīstam kā individuālisti, vai ne? Somijam bija daudz pilnāka zāle nekā mums kopsapulcē. Tāpēc, ka cilvēki kaut kur attālināti, laikam es ar Mareku runāju, viņam patīk mājās pie datora pasēdēt, pastīties kopsapulcē. Nevajag viņu translēt, lai cilvēki ir spiest nākt uz Rīgu, īpaši rīdzinieki. Ja pārējie kā tiks uz kopsapulci. Tā ir, uz kopsapulci atnāk cik 60 cilvēki, mums ir biedri gandrīz 1000. Zālē ir 300 vietas. Šis vairs nav par monitoringu. Jā, bet par monitoringu. Bet par monitoringu, Anta, kā tev ir visu uzskaišu veicēju vecuma struktūras dati pastāv? Kā tu tos ir dabūjusi? Tad, kad tu ieeji dabas datos, tu uzklikšķini uz novērojumu, tad tu vēlreiz uzklikšķini uz novērojumu. Un tur par to novērotāju ir dzimšanas gads. Un tad, ja es sajūdzu to uzskaitas gadu ar dzimšanas gadu, tad es varu izreikināt, cik jūra. Ideja bija ļoti skaista. Es jau pusi biju paspējusi, un tad tas vēl dators nomira. Protams, tur arī ir. Tur viena dāma bija uzrakstījusi, ka viņai ir 5 gadi. Viņa bija uzrakstījusi tādu. Cilvēks negrib stāstīt, cik viņš vecs. Bet jā, no vecajiem gadiem ir laba kartoteka un gredzenotāja kartoteka. Tas ir tāds nobrukušais darbiņš, ko es līdz pavasarim izdarīšu. Jo tas ir arī svarīgi, lai plānot, lai saprastu, kurā brīdī. Jo, ja tu to nezini, Māris Vītiņš, ihtiologs, kurš jaunību sāka kā gredzenotājs ar ornitologs un tagad pensijā. Un es viņam vienu gadu tā priecīgi piedāvāju to maršrutu, ko Ēva pagājušajā gadā gāja. Un vēl sniegaina ziema bija, bet viņš tāds sprauns, vičuks. Un tad viņš teica, bet tu zini, cik man gadu? Un tad tas, ka cilvēks aktīvi lieto visas tehnikas un optikas un piedalās ūdensstrazdu monitoringā. Es tiešām biju aizmirsusi, cik viņam gadu. Viņš tik labi visu vienmēr zina. Liepas kursu bija. Lūk. Zinu 40 tagad. Tā kā, arī viena lieta ir, man arī tūlīt, jo Ruslāns Matrozes kādreiz tur viena kundze gribēja pieteikties uz jūras monitoringu, un Ruslāns Matrozes tā purpināja, vecmāmiņa piedalīsies jūras uzskaitēs. Dieviņ tētī, te kundzei tāds pats dzimšanas gads kā man. Tā kā tas nav absolūti, bet tas ļauj kaut ko prognozēt un saprast un domāt, kā tā lietai jāattīstās tālāk. Labi, paldies. Un, ja ir vēl izskatās, ka lielākā daļa jautājumu ir nosekti, Antra vēl noteikti šeit būs. Mums vēl līdz, ja kas vēl var individuāli apskatīties, bet tad man ir priekšlikums, ka mēs... Tātad paldies Antrai vispirms.